Šādi izskatās iespējams lielākā kukaiņu māja Ziemeļeiropā, Zviedrijas dabas parkā. Viņi ir izmantojuši dažādas materiālas. Katrā rūtiņā ir kaut kas cits. Tur ir salmi, čiekuri, niedres, riežu mizas, riežu zari, aitu vilna. Kādi bluķīši, kur ir iorps no sāna. Izskatās pēc priedzes. Bluķīši, kur ir iorps no gala. Kaut kādi horizontāli nolikti bluķīši. Tad redzēt, kaut kas tur dzīvo. Tur ir dažādos slīpumos urts. Kaut kādi caurumi, kur var dzīvot vai nu putni vai kaut kas savādāks, un tā te ir kaut kādā ritmā tas izdarīts. Ēkā ir zaļais jumts, kas noteikti arī kalpo kā kukaiņu māja. Visreālāk tur kā kāds var dzīvot uz tā jumta. Pie ēkas esošie soliņi ir koku soliņi, kur vidū ir kasts ar vietējo dabisko veģetācijas augiem. Noteikti daudz, kas ir pazīstams, kas Latvijā aug. Un te ir arī izveidots tāds stādījums, kur ir vietējie sastādīti un sasēti vietējie pļaus augi, un tad tāda liela, tāda maziņš dabas stūrīts, ko cilvēkam apskatīties un padomāt, ko un kā var izdarīt dabas labā. Informācijas siena arī ir uztaisīta kā tāda kukaiņu māja, tie ir vertikāli salikti, izskatās pēc kādiem eglas baļķiem, un tā arī viss ir sārupt ar caurumiem, dažādā izmērā, restumā. Redzēt, kaut kas ir aiztaisīts jau ciet. Kaut kas ir tā siena ir kā apvienojums funkcionalitātei un kukaiņu dzīves telpai. Un pie stāvlaukuma esošais grāvis ir uztaisīts kā tāda liela smilšu doma, kurā ir sasēts un sastādīts dažādi vietējie augi, un te pabām pusēm tenī smilšainajā grāvī ir tādi nektāra augi un tāda vietējā veģetācija ar lielu dažādību, un tenī smiltīs arī noteikti vietas ir, kur varētu dzīvot dažādi kukaiņi.